Es tūlīt saplūkšu madaras. Zāļu sieva Līga Reitere stāsta, ka jāņu zāles jādodas lasīt pēc iespējas neskartākās pļavās, jo šeit augu daudzveidība ir vislielākā. Tieši šajā laikā daba ir pilna spēka. Viss zied, un tas jāizmanto savā labā. Šobrīd es plūcu vīķus, redz, vanaga vīķis un žoga vīķis, un šie ir dedestiņi. Tie ir savvaļa zirņi, ēdami augi. Garšīgi ziedi. Ļoti garšīgi. Viņus var likt jāņos pie salātiem, likt uz brīnuma maizītēm, garšo pēc zirņiem. Šie vanaga vīķi garšo pat pēc cukurzirņiem. Arī pinot jāņu vainagu labāk priekšroku dot ārstnieciskajiem augiem, jo tas var līdzēt arī dažādām veselības likstām. Es šo esmu uzpinusi no kumelītēm, lai labi smaržo, lai nesāp galva, lai nav dullums, kad dunduri lien virsū. Vainagā ir vērts ielikt kādu āboliņu, kādu rudzu puķīti, ielikt pelašķīti, margrietiņu, kādu vanaga vīķi. Var ielikt arī kādu lavības vārpu, bet ne pārāk biez, lai vainags nekļūtu pārāk smags. Vainagā nedrīkst likt indīgos un aizsargājamos augus. Es neliktu tur saules krēsliņu, kas ir līdzīgi vīgriezēji, neliktu iekšā ne tur kurpīti, uzpirkstīti vai kādu delfīnīti, tikai tāpēc, ka viņa ir ļoti skaista. Arī suņa burkšķus vainagā likt neiesaka. Tas gan saistīts ar parunām, kas vēstī, ka tās esot slinku puišu un slinku meitu zāles. Vībotnītes un suņa burkšķus tiešām iepinā puišu vainagā, lai izceltu to viņa slinkumu un vērstu uzmanību aiz to, ka vajag tālāk par sētu aiziet, ne tikai nekoptā sētā vien grozīties. Kā apgalvo zāļu sieva, vainagu jāņos vajagot daudz. Tie var kalpot arī kā laba dāvana jāņu mātei un jāņu tēvam. Jāņu vainagus mēs varam izmantot veselībai tējai, vannai, un nevis gaidīt veselu gadu, lai to sadedzinātu uz ugunskura. Lietosim to burvīgo jāņu zāļu spēku jau gadu laikā. Līgo! Vīriem vainagu spin sievas, jauniem puišiem jaunas meitas, kas uz tiem puišiem cerot, stāsta zāļu sieva. Un ja meita gribot puisim savu patikšanu izrādīt, tad vainagā varot iepīt sarkanu vai baltu ziedu. Ilze Daukantes-Terģe, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.